Un rīt Latvijā notiks daudzi pasākumi, kuros pieminēs gaddienu kopš Krievijas pilna mēroga iebrukuma un paudīs atbalstu Ukrainai. Karstākais vārds tiešā nozīmē notiks Rīgā pretī Krievijas vēstniecībai pie Kongresu nama. Tur biedrības Ukrainas un Latvijas draudzība aktīvisti ikvienu aicina uz ierakumu sveču liešanu. Visi materiāli ir sagādāti, bet sveču lējējiem ļoti vajadzīgs parafīns vai lietotas sveces. Tādēļ ikviens, kurš vēlas atbalstīt sveču liešanu, aicināts nākt ar savu vasku vai lietotām svecēm. Plašākā ir Skīncas reportāžā. Tik darbīga bijušās slokas papīra fabrikas teritorijā ir katra sestdiena. Biedrība Latvijas un Ukrainas draudzība pulcina ievainotos karavīrus, kuri atgūst svaivaros, Latvijas ukraiņus viņu draugus. Un tieši pagājušajā nedēļā tika svinēta skaista apaļa jubileja. Мы уже залили, наверное, или что-то сейчас дозаливают. Vai nu jau ir izliet, vai tagad tiek izliet 50 tūkstošās sveces. Mums šodien ir jubileja. Tas viss 4 mēnešu laikā. Sākam ar mazām teikaniņām uz plītiņu. Šodien jau ir 3 smucis, plus sagatavojam vēl 5 smucis, kas būs uz kara gadadienas akciju. 24. un 25. Liesim sveces tieši pretī Krievijas vēstniecībai. Šīs sveces tim no divām kartona lentēm, no kurām viena ir šaurāka. Tas ļauj kārbā ieliet vairāk parafīna. Viena ierakuma svece deg 3 stundas. Jau rīt no 11. rītā šie sveču lējēji būs Rīgā pie Kongresu nama un aicina pievienoties ikvienu. No 11. rītā līdz 9. vakarā mūsu biedrība aicina visus. Liesim visu dienu. Visu dienu kausēsim parafīnu un liesim sveces. Divas dienas. Нам нужен только парафин, банки и картон. Mums ir nepieciešams tikai parafīns, buņģis un kartons mums ir. Mums ir īpašs kartons un īpašs buņģis. Vajadzīgs tikai parafīns, sveces, vasks, to visu kausēsim kopā. Biedrības vadītājs Valērijs ir ukrainis. Latvijā dzīvo kopš 2014. Gada, kad Krievi okupēja viņa dzimto Luhansku. Aber brāli kopš iebrukuma sākuma gādā humāno palīdzību frontei. Tagad arī sveces. Želāņi un nas adno, štoba mi... Mums ir tikai viena vēlēšanās, lai pēc dažiem mēnešiem šeit varam svinēt mūsu kopīgo uzvaru. Un ne tikai šeit. No šajienas mēs varētu sākt. Brīvprātīgie sveču lējēji slokas svecēm devuši nosaukumu Uzvaras uguns. Aiki Incivans, Milovs, Latvijas televīzija.